Labdien visiem! Kontents! Ar citronu rokās! Un arī klāt! Ir maz citronīņu apēdīs. Kā jau jūs zinat, mani tāds jaunskungs neka vārdā Kaspars, jeb nereālais ozoliņš no Funface TV izaicinājis uz šo challenge. Uzreiz varu pateikt, ko es jau teicu iepriekš. Es neesmu fans šādām lietām. Jo lūdzu, kungs, jo es baigi neko teiksim šitādu skābu un neko asu, jo manas garšas karpiņas baigi nav par to sajūsmā. Es pieļauju, ka jo es redzēju vairākas video, es redzēju Kasparu, es redzēju Uldonu, es redzēju Joretu, es redzēju Buff Rideri, jā. Lielam, protams, smieklīgākais bija Kasparam, jo Kaspars tur žļobījās, un es jau viņam teicu, nu Kaspars, zin kā es tevi pārsitīšu droši vien. Kā jā, rokās ir citrons, ķeramies klāt. Ko es izdarīšu, vienīgais es nogriezīšu nost galus šitās te vietas, jā, citronam, lai tās nav jāēd. Jo tās mēs es negribam. Ak, Dievs, tēvs, tas būs slikti, es speciāli paņēmu šķīvi. Lai ja kas, būtu man šķīvis priekšās, viņš gal pievīdīšu tovāk. Jums citronu? Labi, Talta. Ko, lai jau iet šis citrona challenge un wish me luck. Es zinu, ka it kā nav jāšķobās. Es jau šķebinos no smaržas. Es no smaržas jau šķebinos. Jesus fucking Christ, ok. Blē. Es pat pārunāt nevaru. Sēku. Tā mute deg. Suka, bļēj! Kaspar, paldies tev, suka! Un pēdējais. Ej tu divs! Kā jau es jums cilvēku teicu, mans organisms šādām lietām nav domāts. Es esmu to izdarījis. Man divreiz gadījis uzrāvu uz augšu. Man deg mute. Reāli deg, lai legit deg, bet es to izdarīju. Es neko neaizmetu prom, es nogriezu tikai divus galiņus, bet šis nav. Ziniet, man liekas, man būtu jāiet kaut kas vai no ass vai skāps kā šis citrons. Es droši arī izvēlēju tos asu. Šitas bija divsā. Bet, good cause, es zinu, ka jūs smiesieties. Fuck you nahu sensi. Es izaicināšu trīs cilvēkus, kam šis būs jāizdara. Tie trīs cilvēki būs neviens cits. Es zinu, ka viņš droši vien to nedarīs, bet es izaicināšu šā vai tā. Tikai lai parādītu, ka viņš pusīs, viņš to nevar izdarīt. Vai tas būs ģenerāls orgasmus? Sabo! Otrais cilvēks būs Papa Petrovs. Par Petrovu es arī droši. Un trešais cilvēks būs vai kaut kādu meiteni. Kas mums no Latvijas YouTube meitenē varētu būt, es zinu, ka Kaspars izvēlējās Santu. Nu, tad lai man iet Katrīna Karele. Es ceru, ka es tavu vārdu uzvaru izvēlēju pareizi, sorry. Varētu būt, ka es kļūdos, bet Katrīna, you're up! Ar jums kopā bija kontents, es neizvēmos, es to izdarīju. Veiksmi jums!
Čau visiem! Peace! Эй, дивс! Сука, нахуй, блядь!